Annas kuzinas vārds cieši saistās ar Brakiem un Rudolfu Blaumani. Pērn jūlijā Anna tika aizsaukta mūžībā aiz sevis atstājot pamatīgu Blaumaņu dzimtes un ērgļu novada vēstures pētījumu, par ko pateicībā Braku Annai uzstādīts piemineklis Saulaskalna kapos ērgļos. Mēs aicinājām ziedot Annas kuzinas pieminekli. Un es esmu gandarīta, ka cilvēki bija ļoti atsaucīgi. Un tiešām naudiņa bija ziedota. Ziedoja dažādas organizācijas, biedrības. Ziedoja mūsu pašu ērļu cilvēki. Ziedoja no tuvākas un tālākas apkaimes Latvijas. Blaumaņu dzimtai piederīgi atsaucās. Atsaucās citu muzeju kolēģi. Arī Annas sadraudzības partneri, mūsu pašu ēgļu sadarbības pilsētas Vācijā Ķelnis Reizīgas cilvēki ziedoja. Par saziedotajiem līdzekļiem uzstādīts piemineklis, kurā atainota ērgļu josta un dzīves gaitā gūtā atzinība, kā arī labiekārtota kapa vieta, tā godinot Annu kā grāmatu autori, ilgadēju Braku muzeju vadītāju un novadpētnieci. Šodienas pasākums liecināja, ka cilvēkiem Anna daudz nozīmē, jo bija sanākuši. Arī daudz ir ziedu, kas sagūla pie pieminekļa, tā ka tā ir cieņa pret mūsu ēgļu cilvēku, ar kuru mēs no sirds lepojamies. Anna bija tā, kura ienesa Blaumani grāmatu apgādā Madris un ienesa arī visā Latvijā, jo līdz tam neviens tik biezu Blaumaņa biogrāfiju, kur viņa izstāstīja katru stundu, katru gadu, katru minūti pa Blaumani. Viņa bija ar viņu dzīvojusi un es domāju, viņa tagad ar viņu arī runā. Viņa zināja, ko viņa grib un ideja viņai bija daudz un viņa bija labdabīga pret dzīvi ļoti. Annas kuzinas pētījumi apkopoti daudzās grāmatās, nozīmīgākās no tām Blaumaņu pavārgrāmata, Blaumanis tūplānā, Rudolfa Blaumaņa valodas vārdnīca un reiz ērgļos. Ērgļu grāmata ir kā ērgļu mazā bībele. Tur ir tik daudz stāstīts par cilvēkiem un visiem notikumiem un visu vēsturi. Es nezinu, kur viņa ņēma laiku, kā viņa to visu spēja. Es domāju, ka viņa strādāja 24 stundas dienā un viņa mīlēja to, ko viņa dara. Ja Annas Brigaderes dzīves stūrakmeņi bija Dievs, daba, darbs, tad mūsu Annas dzīves stūrakmeņi bija Braki, Blaumanis un grāmatas, arī novadpētniecība un galvenais ģimene. Un es domāju, ka gan ģimene, gan visi ērgļu ļaudis un arī apkārtējie, kas ir pabijuši Brakos vai iepazinušies ar viņas grāmatām, dzīvo ar to labo, ko no Annas ir gūši. Pēc pieminekļa atklāšanas sekoja muzikāli literāra atmiņu pēcpusdiena ērgļu sajieta namā, kas ļāva ieklausīties Annas kuzinas līdzgaitnieku atmiņu stāstos. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RET TV.